Tā nu tēma tātad mums ir šodien diezgan drūma, aktuāla tēma, drūma tēma, taču, protams, nepieciešama tēma, tēma, no kuras atkarīga ir mūsu nākotne, simtprocentīgi varētu pateikt tā. Nu, vispirms kā parasti par to, kas ir pasakāms, paskaidrojams, pirms mēs apskatām konkrētus jautājumus. Šoreiz man to gribētos visu nosaukt par izejas pozīciju. Nu, noteikti vispirms gribu teikt, ka par šo tēmu es esmu sarakstījis diezgan daudz. Tā ir veltīta grāmata Himēriskuma nesaulē. Ir arī tagad pēdējā laikā atsevišķi raksti, es domāju, ka tādu rakstu vēl būs. Savukārt, Himēriskuma nesaulē ir raksts, kurš saucās Tolerantas tautas atbildība. Šis raksts savā laikā tika pārtulkots krievu valodā. Viņš tika publicēts Kremļa PR saitā, Gleba Pavlovska saitā, Rus.ru. Pēc tam šo rakstu pārpublicēja krievu valodīgajos saitos diezgan daudzās valstīs ar Osetiju priekšgala. Tā kā tēmas aprobācija ir diezgan stabila un tiem, kuriem gribas par to vēl palasīt latviešu valodā kaut ko, iespējas ir diezgan lielas. Kas vēl ir sakāms sākumā? Jozefs Šumpēters, slavenais vācu ekonomists, kadreiz teica, ka kapitālisms nevar iztikt bez tā saucamās kreatīvās sagraušanas. Kreatīvās sagraušanas jēdziens šodien atkal ir ļoti aktuāls. Šumpēters viņu lietoja tādā nozīmē, ka bez kreatīvās sagraušanas viņu prāt dzīvē kapitālismā nevar tikt ieviests nekas jauns. Šumpēters bija novērojis, ka kapitālismā laiku pa laikam tiek ieviests, protams, kaut kas jauns, un šis jaunais tiek ieviests, kā mēs teiktu, ar lielu troksni, respektīvi sagraujot totāli visu veco, visu iepriekšējo, visu līdzinējo. Kreatīvā sagraušana. Nu, šodien par to nākas runāt ļoti pamatīgi, jo šodien tas attiecas gan uz kapitālismu, kā tādu sociāli-ekonomisko formāciju. Šodien tas attiecas uz planētas likteni kopumā, jo šodien, kā mēs zinām, šī kreatīvā sagraušana notiek ļoti daudzās planētas vietās un, varētu teikt, tā planētas galveno ģeopolitisko spēku centrālais uzdevums ir attīstīt šo kreatīvo sagraušanu tādā veidā, kā tas viņiem ir izdevība. Ko vēl gribas sākumā pārunāt? Proti nākas saprast un secināt, ka tas, ko mēs tagad dēvējam par nelīnijisko dinamiku, attiecas ne tikai uz ekonomiku, bet attiecas uz visām kultūras formām. Nelīnijiskā dinamika šodien ir jāiekļauj sarunā gan par ekonomiku, gan par vēsturi, gan par citām kultūras formām. Jo nelīnijiskā dinamika faktiski ir kļuvusi par cilvēces pamat būtību, pamat, kā teikt, izpratni cilvēces visai dzīvei. Varētu teikt pat tā, ka tā ir jauna tāda eksistenciāla forma šodienas civilizācijai. Jo ir pilnīgi skaidrs, kā tā dēvētais Ņutona laikmets, kurā mēs uzaugām un kurā atmosfērā ieguvām izglītību savā laikā, ir beidzies. Saskaņā ar Ņutona laikmeta priekšstatiem nav it kā nejaušības mūsu dzīvē, mūsu dzīves formā, nejaušības nav dabā, viss ir pakļauts noteiktai stingrai sistēmiskai kārtībai, noteiktiem likumiem,
viss ir, kā teikt, visu pārvaldā universāli likumi, haoss vispār nav iespējams, ja arī kaut kas kaotisks ir konstatējams, tad tā ir tāda izņēmuma rakstura parādība. Ņutoniskais laikmets, ņutoniskā parādība cilvēkus pieradināja pie noteiktas sistēmas, pie noteiktas kārtības, pie noteiktas prognozējamības. Šodien, kad šis laikmets ir beidzies un visa mūsu izpratne par mūsu dzīvi balstās uz tā dēvēto nelīnijisko dinamiku, uz to, ka arī haosam ir noteikta jēga un arī haoss ieņem mūsu dzīvē, dabas parādībās, sociālajās parādībās, garīgās kultūras parādībās noteiktu vietu. Šodien pie tā mums nākas pierast un tas pagaidām nevisai labi izdodas. Par to nevajadzētu brīnīties, jo ņutoniskajā paradigmā mēs esam dzīvojuši jau daudzus gadsimtus, tas ir mūsu gēnos, un pāriet uz pilnīgi kaut ko pretēju, diametrāli pretēju uzskatu, priekšstatu par pasauli, skaidrs, ka nebūs viegli. Vēl ko gribas teikt sākumā. Noteikti par to, ko var dēvēt par zināmu vēsturisko loģiku visos tajos procesos, pie kuriem mēs esam pašlaik nonākuši. Proti, runa ir par tiem procesu, par to loģiku, kas sāka veidoties 60. gados pagājušajā gadsimtā, 20. gadsimta 60. gados. Tagad ir skaidrs, ka šodienas dzīves sākums ir adresējams minētajā laikā. Šodien mēs esam sapratuši, ka tas laikmets, kurā mums ir gods pašlaik dzīvot, ir sācies pirms apmēram 40 gadiem. Daudz kas ir iesācies jau 60. gados, un jau šīm parādībām ir noteikta vēsture. Nu, kas sākās 60. gados, kas atsaucās uz notikumiem šodien. 60. gados, mēs to jau pārunājām, sākās demografiskā pārēja. Demografiskā pārēja iedzīvotāju skaita milzīgi krasais pieaugums. Pret šo demografisko pārēju, protams, arī var izturēties kā pret sava veida haosu. Jo šī demografiskā pārēja tik asi iezīmējās, negaidīti asi, pirmo reizi cilvēces vēsturē, kā daudziem tas var likties kā tik tiešām kaut kāds haotisks process, kas rada atbaidošu iespaidu. Tā saucamajā ikdienišķajā apziņā, manuprāt, šī atbaidošā iespaida klātbūtne ieņem noteikti ļoti lielu lomu. Jo arī zinātne nav spējīga izskaidrot, kāpēc tas tā notiek un kāpēc tieši pagājušā gadsimta 60. gados ļoti krasi sāka pieaugt citu rasu pārstāvju dzimstība, balti cilvēki sāk izmirst un visas tās sekas, kuras šodien ir saistītas ar pensiju vecumu, palielināšanu un tā tālāk. 60. gados radās šie priekšstati dabas zinātnēs par nelīnijisko dinamiku. To mēs zinām, ka dabas zinātņu pētnieciskajā vēsturē šis krasais pagrieziens arī sākās minētajā laika posmā 60. gados. Šis pagrieziens arī bija ļoti, ļoti ass, ļoti nepierasts. Tik nepierasts, ka atsevišķi cilvēki pat atvainojās pasaules sabiedrībai visu zinātnieku vārdā, ka ir maldinājusi zinātne pasaules sabiedrība apmēram 300 gadus, runājot par Ņutona paradigmu, kur ir maldīga, tagad ir skaidrs, ka tā ir maldīgi atspoguļojusi mūsu priekšstatus par dabu, kosmosu, par visu, kā teikt, cilvēku esamības vidi. Dabas zinātnes sākās 60. gados, tātad reizē ar demografisko pāriju, ar demografisko haosu.
Un mēs varam runāt par jau it kā diviem haosa variantiem cilvēces attīstībā. 60. gados sākās arī tas, ko mēs saucam par neoliberālo ekonomiku. Sākās tirgus ekonomikas izkropļojumi, sākās kapitālisma sistēmas izkropļojumi, kas arī ir simtprocentīgi pretrunā ar kapitālisma klasiskajām normām. Ar racionālismu, ar godīgumu, ar kā teikt, tādu ļoti, ļoti humānu, varētu pateikt, tā pieeja. Jo 60. gados ekonomikā sākās pilnīgs haoss, visatļautība, ļoti drīz iesākās finansu kapitālisms, tas, kas ir saistīts ar finansu sfēras, izvirzīšanos saimnieciskās dzīves priekšgalā, kas ir saistīts ar visām šīm grandiozajām, neaptverajām mahinācijām finansu sfērā. Tas arī viss pamatā sākās 60. gados. Tas jau ir, kā teikt, trešais haosa aizsākuma variants. 60. gados sākās arī tas, ko mēs pazīstam ar nosaukumu postmodernisms. Nu, postmodernisma jēdzienu attiecina gan uz mākslu, tēlotais mākslu atsevišķi, gan uz visu mūsu dzīvi kopumā. Postmodernisma ārprāts, kā tā varētu teikt ļoti droši, arī sākās 60. gados. Sākās ar franču filosofiju, ar franču dekonstrukciju, koncepcijām. Postmodernisms ieviesa haosu garīgajā sfērā, garīgās kultūras sfērā, mākslas zinātnē, literatūras zinātnē. Postmodernisms ieviesa haosu universitāšu dzīvē, jo Amerikas universitātes sāka maniakāli izrakstīt šos franču postmodernisma filosofus, kuri faktiski lasīja lekcijas par tādām lietām, kuras pēc tam, paldies Dievam, izanalizēja un kā teikt, izvērtēja citi zinātnieki un konstatēja, ka viņi faktiski murgoja, nevis lasīja lekcijas, lietojot dažādus terminus, pārņemot no dabas zinātnēm, tajā skaitā pārņemot no nelīngīskās dinamikas koncepcijām terminoloģiju, bez kaut kāda, kā teikt, jēdzieniskā terminoloģiskā skaidrojuma. Un šī dekonstrukciju filosofija, postmodernisma filosofija radīja milzīgu haosu humanitārajās zinātnēs. Tas jau ir ceturtais haosa variants ceturtais variants visam tam, pie kā mēs esam nonākuši šodien. Pēdējais, ko es gribu minēt šajā uzskaitījumā, ir tas, ka 60. gados sākās cīniskās manipulācijas ērā ar sabiedrisko apziņu vispār. Richards Dawkins, kurš radīja te jēdzienu memētika, savu darbu publicēja 76. gadā, ieviešot vienu no galveniem jēdzieniem šajās ciniskajās manipulācijās ar sabiedrisko apziņu. Nu, minētajā laikmetā sākās arī vadāmā haosa tehnoloģiju, pielietošanā, visa kā teikt, šī darbība ir saistīta ar šo laiku. Ko vēl mēs nedrīkstam ignorēt, runājot par mūsu tēmu, par vēsturi? Mēs nedrīkstam ignorēt to, ka mūsu dzīve faktiski nav bijusi līnijisks process 20. Gadsimtā vispār. Tā vēsturiski ir izveidojies, ka Austrumeiropā atsevišķas zemes ir dzīvojušas diezgan lielā sajukumā jau diezgan pamatīgu laika posmu. Mūsu kultūra, mūsu sabiedrība nelīnijiski ir virzījusies faktiski jau ļoti sen.
mūsu dzīve jau faktiski veselu gadsimtu nav bijusi normāla. Jo ir skaidrs, ka dzīve līnijisks process, tātad process, kas balstās uz noteiktu pakāpeniskumu, uz noteiktu loģisku pāriju no vienas stadijas uz otru, uz noteiktu sistēmisku struktūrālu kārtību, pēcticību. Dzīve kā līnijisks process ir tad, kad tajā valda tradīciju, vērtību un normu pārmantojamība no vienas paudzes uz otru paudzi. Kad šī svētīgā pārmantojamība ir kultūras attīstības galvenais faktors un garancija. Mums, diemžēl, tā nav izdevies dzīvot pēdējos 100 gadus, jo mums mainījās vērtības tradīcijas vienā naktī un pie tam vismaz kādas 3-4 reizes šajā posmā, kad mūsu dzīve mainījās pa 180 grādiem ļoti radikāli, un tas, kas vakar skaitījās labs un svētīgs un atbalstāms un turpināms, otrajā dienā tika uzskatīts par kaitīgu, naidīgu un nevēlamu, un pie tam tādā paaudžu pat konfrontācijas līmenī. Visu to ņemot vērā, šodien ir noteikti jārēķinās, ka mēs šeit Austrumeiropā atsevišķās zemēs esam aizmirsuši par pārmantojamības jēgu un kultūras vitālās pastāvēšanas pamatnosacījumiem vispār. Jo lielā mērā mēs esam adaptējušies nepārtrauktu sociāli politisko satricinājumu un kataklismu vidē. Kultūras kontinuitāte, kas šodien citur eksistē kā sociuma dzīves organiska sastāvdaļa, mums faktiski ir aizmirsta, nepazīstama un nesaprotama. Mēs pat nespējam elementāri aptvert, ka kultūras ikdiena balstās uz vecāku, vecvecāku, bērnu un mazbērnu kopdarbību, koalīciju, koeksistenci. Diemžēl paaudžu konflikts jau ir mūsu asinīs, mūsu gēnos. Pret paaudžu konfliktu mēs izturamies kā pret kultūras celtniecības pēdiņās neaizstājam un obligātu instrumentu. Mēs esam jau adaptējušies šajā paaudžu konfliktā tādā ģenetiskā līmenī. Pie mums ir pieņemts apsmiet un ignorēt ne tikai vecvecākus, bet pat vecākus un viņu dzīves pieredzi. Nu, attieksmi pret vecvecāku un vecāku mantojumu ir, protams, arī attieksmi pret vēsturi. Pie tām attieksmi ne tikai pret konkrētiem pagātnes notikumiem un parādībām, bet pret vēsturi vispār. Tā ir attieksmi pret vēstures patiesīgumu, vēstures morāli ētisko līmeni. Šajā attieksmē izpaužas mūsu prasīgums vēsturei, lai tā būtu godīgi atspoguļota un nekalpotu savtīgos nolūkos. Taču arī šī tēze var tikt izmantota noteikti demagoģiskā veidā. Pirmais jautājums – nelīnijiskie procesi kā historiografijas problēma. Manuprāt, veidojas interesanta situācija priekš zinātniekiem, kad atsevišķas zinātnes, es te domāju, pirmkārt un galvenokārt, protams, humanitārās zinātnes, tajā skaitā arī vēsturi, atsevišķas zinātnes ir spiestas pārvērtēt savu darbību, ņemot vērā visu to jauno izpratni, kas mums ir apmēram jau gandrīz pusgadsimtu par pasauli vispār. Tātad par šiem nelīnijiskajiem procesiem un to lomu pasaulē. Arī tas attiecas uz vēsturi. Attiecas arī uz vēsturi, jo šodien nākas pārvērtēt vēstures historiografiskās iespējas, historiografisko būtību, ņemot vērā mūsu jauno izpratni par pasauli. Tas būtu arī neloģiski un neatbilstoši veselam saprātam, ja mēs turpinātu vadīties humanitārajā sfērā no Ņūtona priekšstatiem, Ņūtona paradigmas nosacījumiem. Kas ir izrādījušies maldīgi. Tātad maldīga varbūt arī zināmā mērā vēsturiskā pieeja, historiografiskā pieeja, historiografisko problēmu interpretācija. Tas šodien ir jāņem vērā.
Tas nav viegls process. Es mazliet sekoju līdz, kā tas notiek manā dārgajā literatūras zinātnē. Un redzu, ka ir diezgan liels apjukums. Ļoti varētu teikt tā, ka pat liels apjukums ir, jo literatūras zinātne nezin, ko darīt. Turpmāk, vai viņa vispār ir vajadzīga, kā viņai rīkoties, kā viņai, par ko rakstīt savās monogrāfijās, savos rakstos, savos pētījumos. Literatūras zinātnē ir ļoti liels apjukums pašlaik. Nu, apjukums, protams, ir arī tāpēc, ka nav literatūras atsevišķās lielās planētas teritorijas daļās. Nav vairs daļdarbu, par kuriem būtu vērts rakstīt un kurus būtu vērts analizēt. Pati literatūra ir izmainījusies jau automātiski. Un pašā literatūrā jau ir postmodernisma ārprāts. Postmodernisma literatūras prozas paraugi skaitās divi amerikāņu, tā saucamie romāni. Viens no tiem sastāv no apmēram 430 autoru citātiem, kurā pats autors faktiski neko nav rakstījis, viņš ir savācis citātus. Un otrs romāns sastāv, no, ja nemaldos, no teikuma, no vārdiem bez nevienas pieturzīmes, apmēram 400 lapuses teksta, kurš, kas vispār nav lasāms, jo nav nekādas pieturzīmes un nav vispār nekādas iekšējā semantiskā satvarē. Tas pats attiecas noteikti arī uz vēsturi. Un šajā ziņā es esmu nedaudz lietas kursā, kā vēsturnieki arī ir norūpējušies un, šajā, un vēsturnieku rūpes šodien ir milzīgas. Šīs rūpes palielākai daļai ir saistītas arī ar postmodernisma visatļautību. Garīgo visatļautību, morālo visatļautību, jo viens no postmodernisma postulātiem ir, protams, uzskatu viedokļu brīvību. Un priekšstats un uzskats par to, ka patiesība nepastāv, katram cilvēkam ir sava patiesība un tamlīdzīga. Un tas ir novedis pie tā, ka arī katram cilvēkam ir sava patiesība par vēsturi un atsevišķās valstīs, un tajā skaitā arī Latvijā un citās, Austrumeiropas valstīs ir tiek veidotas vēsturnieku komisijas, kuru galvenais uzdevums ir ieviest patiesību vēsturē un sekot līdzi, lai vēsturi netiktu izkropļēta. Tajā pašā laikā ir zināms, ka vēsture ir diezgan tāda pretrunīga parādība cilvēces kultūra. Nākas runāt par tā saucamo vēstures diktatūru. Jo vēsture nemēdz būt un nekad arī nebūs, kā saka, stingra zinātne. Stingra zinātne, es šo vārdu stingra zinātne lieku pēdiņās. Vēsture pieder humanitārajai sfērai, kurā atspoguļojas cilvēka, kā teikt, gara, nemitīgi pulsējošā struktūra. Un vienmēr apzināti vai neapzināti izpaužas zināmas izvēles iespējas. Izvēles iespējas. Nu, protams, runāju par materiāla izvēles iespējām. Faktu, parādību, izvēles iespējām. Šī sfēra ir bezgalīga. Un viņa ļoti būtiski ietekmē vēsturi, protams. Tā ir izvēle starp galveno un mazāk svarīgo, valstiski un politiski aktuālo, mazāk aktuālo, vēstures virzošajām personām un tautas ierindas pārstāvjiem. Objektīviem faktiem un subjektīviem faktiem, innovatīvām tendencēm un stagnatīvām tendencēm un tā tālāk un tam līdzīgi. Izvēles iespējas vēsturniekiem vienmēr ir bijušas ļoti, ļoti lielas. Nu, un vēstures histogrāfijas liecina, ka laiku pa laikam mainās pieejas, mainās tas, par ko uzskata vēsturniekiem ir jāraksta. Ir bijis laiks, kad uzskatīja, ka ir jāraksta tikai par politiskiem notikumiem vēsturniekam. Ir bijis laiks, kad jāraksta ir par sadzīves notikumiem vēsturniekam, ne tikai par politiku. Ir bijis laiks, kad uzskat, ka ir jāraksta tikai par izcilām personībām, par valdniekiem, tiem, kas virza procesus, par valdošo eliti ir jāraksta vēstures grāmatās. Ir vēstures skolas, kuras uzskata, ka ir jāraksta par tautu, par vienkāršo cilvēku lomu vēsturē. Vēstures iespējas ir milzīgas, vienmēr bijušas.
Vēsture nevar būt speciāli organizēta ideoloģiskā akcija. Vēsture var būt un arī var nebūt speciāli organizēta ideoloģiskā akcija. Kā arī var, kā teikt, var ietekmēt ideoloģisko stāvokli un var arī neietekmēt ideoloģisko stāvokli. Vēsturē faktiski vienmēr ir bijusi tādā divpusīgā situācijā, jo vēsture vienmēr ir izjutusi šo savu stāvokli. Vēsturnieku pašapziņu tas vienmēr ir ietekmējis. Vēsturnieki ir vienmēr domājuši, bijuši spiesti domāt, kas notiks ar viņu darbiem, vai viņus izmantos valdošā šķīra savās interesēs, vai neizmantos, kā izmantos. Vēsturnieki vienmēr ir bijuši saistīti ar šo ideoloģiskās nākotnes jautājumu viņu darbībā. Kultūrā tā ir labi zināma parādība. Ideoloģiskā sistēma vien var būt vērtība pati par sevi. Pati ideoloģiskā sistēma var iegūt tādu noteiktu ideoloģisko raksturu. Šī tēze ir ļoti labi zināma tiem, kuri nodarbojās ar sabiedriskās apziņas formēšanu. Jo mēdz būt ideoloģijas, kuras pašas par sevi ir ļoti interesantas, ļoti vērtīgas, kā saka, tīrā veidā. Parasti ir tā, ka tieši ir tās ideoloģijas, kurās ir ļoti prasmīgi izmantots vēsturiskais materiāls, iegūst šo vērtību, šo tīro vērtību. Jo vēsturisko materiālu ir jāprot izmantot ideoloģiskās sistēmās. Jo cilvēces pieredze, rietumu civilizācijas pieredze liecina, ka neviena ideoloģiskā sistēma līdz šim nav pastāvējusi bez vēstures attiecīgā idejiskā noformējuma izmantošana. Jebkurā rietumu civilizācijas ideoloģija ir izmantojusi vēstures materiālu. Un šo vēsturisko materiālu ir attiecīgi noformējusi, vadoties no savām interesēm. Jo šī atziņa ir jāzina, un pret viņu ir jāizturas, kā teikt, ar vēsu prātu. Jo ir skaidrs, ka cilvēce no tā nekad neatteiksies. Cilvēce vienmēr savās garīgajās ideoloģiskajās konstrukcijās izmantos pagātnes materiālu. Kas vēl ir jāņem noteikti vērā? Nevelti ir zināma tādā parunā, sakām vārds, tautai, kura neatceras un nezina savu vēsturi, nav nekādas perspektīvas. Šī parunā, šī tēze šodien tiek ignorēta diezgan pamatīgi, jo šodien attieksme pret vēsturi ir ideoloģiski, protams, dažāda, ir ļoti daudz, kā teikt, falsificējumi, izkropļojumi. Skaidrs, ka viss ir atkarīgs no tā, kā uz to skatās, ka vieniem kaut kādi teksti var likties falsifikācijas, otriem ne. Tā ir cita lieta. Mēs runājam tagad par attieksmi pret vēsturi vispār. Šodien attieksmi pret vēsturi vispār ir maigi izsakoties ļoti vulgāra un primitīva. Un varētu pat teikt, tā vēsturi tiek ignorēta, un tā tas ir ne tikai Austrum Eiropā, kur to it kā varētu saprast mūsu pagātnes iespaidājumu. Vēsture vienmēr ir piedalījusies arī visdažādākajos tā saucamajos karos. Vēsture piedalās ne tikai politiskajos karos, bet vēsture var piedalīties arī mākslas un literatūras iekšējos karos, zinātnes karos, reliģiskajos karos, filosofijas un konspiroloģijas karos var piedalīties, jo vēsture vienmēr ir tur, kur notiek kaut kāda vērtību konfrontācija, kur notiek saruna par vērtību prioritātēm, par vērtību autoritātēm, vērtību reputāciju.
Bez vēstures nekad nav iztikuši arī tie, kuri vēlējušies ir kultūru modernizēt, vai arī pretēji vēlējušies kultūru arhaizēt, etnografizēt, jo arī tāda pieeja, tādas tendences mēdz būt, un šodien par to runā ļoti plaši, proti runā ļoti plaši par mūsu atgriešanos kaut kādā arhaiskā, etnografiskā pirmsmodernisma laikmetā. Vēsture kļūst par ļoti efektīvu ieroci tajā parādībā procesā, ko var saukt par politisko fluktāciju, proti par, ko var saukt par speciāli organizētu novirzi no vērtībām, lai izmainītu un lai radītu masās iracionālu reakciju. Ar tādu vārdu politiskā fluktācija apzīmē šodien apzinātu vēlmi masās radīt iracionālu garu, iracionālu domāšanu, iracionālu pasaules uztveri vispār. Masa ir ticīga, to jau zina cilvēce ļoti sen, un tikai gudri cilvēki zina, ka mūsdienās tiek apzināti stimulētā ticība interpretācijai, nevis pašiem faktiem. Tas, ka masa ir ticīga, to noskaidroja un zinātnieki jau 19. Gadsimtā, 20. Gadsimtā. Un zinātnieki noskaidroja, ka masa ir samērā viegli iestāstīt, un masa fanātiski tic tam, kas tiek iesaistīts. Un šo zinātnisko novērojumu ļoti labi izmanto arī vēsturiskajās manipulācijās. Otrais jautājums ir par vadāmā haosa manipulāciju iespējām no vēstures viedokļa, protams. Manuprāt, šodien aktuāls ir jautājums, kā mēs pret to izturāmies, kā mēs izturāmies pret nelīnijiskās dinamikas manipulācijas iespējām. Jau terminoloģiski šeit ir neliels sajukums, jo te ir apzīmējums vadāmais haoss, protams, ir ļoti neprecīzs, un to vajadzētu lietot kā metaforu, jo vadāmais haoss un nelīnijiskā dinamika, nelīnijiski dinamiskās struktūras nav faktiski viens un tas pats, Dabas zinātnes runā par nelīnijiskām dinamiskām sistēmām, dinamiskām struktūrām, kas, protams, ir kopumā, ja mēs teiktu tā ikdienišķā valodā, pozitīva parādība, normāla parādība. Tas ir tas jaunais, kas ir cilvēces izpratnē par dabu un materiālo pasauli. Dabas zinātnes mums pasaka priekšā ļoti daudz ko, un pasaka priekšā ļoti, protams, vērtīgas lietas, un pasaka priekšā, kā mūsu vide, mūsu materiālā pasaule ir tā veidojusies un tā eksistē, kā šī nelīnijiskā dinamika ir jāvērtē normāli, jāvērtē ir pozitīvi. Bet, diemžēl, ņemot vērā visas tās manipulācijas un visus tos ģeopolitiskos procesus, kuri risinās aizvadītājos apmēram 30 gados un ļoti intensīvi aizvadītājos 20 gados, gan Austrumeiropā, gan citās teritorijās, un ņemot vērā to, ka visus šos procesus mēs tagad apzīmējam ar vārdu vadāmais haoss, vadāmā haosa tehnoloģijas, mums nākas runāt arī par vēstures izpratni no šī viedokļa. Taču, kā jau es teicu, šeit, manuprāt, veidojas viela diezgan dziļām pārdomām. Es jau minēju, ka vēsturniekiem arī nākas pārkārtot savu darbu, ņemot vērā dabas zinātnes jaunākās atzīmes.
ņemot vērā to, kas ir nostiprinājies pēc Ņūtona paradigmas kritikas. Kas vēl, kas noteikti ir ņemams vērā vēsturniekiem. Un īpaši tiem vēsturniekiem, kuri analizēs aizvadīto jaunāko desmitgažu notikumus. Ir jāņem vērā noteikti vēsturē tas, un noteikti nākotnē vēsturnieki, manuprāt, arī to ņems vērā, ka šodien ļoti plašu sabiedrības daļu priekšstatos kārtība, ka teikt, asociējas ar jau tādu zināmu nekārtību, ar zināmu nekārtību, kā man gribas teikt. Jo cilvēki ir jau sākuši diezgan pamatīgi pierast dzīvot haosā. Dzīves kārtības izjaukšana, tradicionālā dzīves kārtības izjaukšana, šodien jau ir tik lielā mērā, ka cilvēki ir jau ar to apraduši, un viņiem liekas tas jau normāli. Nu, piemēram, cilvēkiem šodien jau normāli ir tas, ka valstīm nav suverenitātes. Jo kas ir suverenitāte? Valsts suverenitāte. Tā ir noteikta kārtība, noteikta sistēma. Tā ir noteikta kārtība, noteikta sistēma sociālajā dzīvē, kad visiem ir stabils priekšstats, kas ir kas, kas piedē pie kādas valstis un tā tālāk. Šodien šis priekšstats par suverenitāti jau ir ļoti lielā mērā izšķīdis. Un arī to mēs varam novērot tepat Latvijā. Nu, pat pirms dažām dienām bija plaša intervija ar cilvēku, kurš tā arī teica, jā, mūsu suverenitāte ir, protams, tikai uz papīra. Mums ir karoks, mums ir himna, mums ir prezidents, mums ir valdība, taču principā tas viss ir ļoti formāli, jo mūsu suverenitāte nav praktiski nekāda, un valsts mums nepieder, ne mēs šeit esam patiesi saimnieki. Tādā līmenī, kā teikt, izpaušas jau šī haosa klātbūtne mūsu apziņā. Kas vēl, kādos vēl līmeņos izpaužas? Protams, nelikumībā, tiesisko normu ignorēšanā. Arī šajā ziņā cilvēks sabiedrība jau ir diezgan pamatīgi adoptējusies jaunajā situācijā, jaunajā haotiskajā situācijā. Kad nelikumības, beztiesiskums jau kļūst par dzīves normu, normālu parādu. Atsevišķa izpausme ir, protams, nedomāšana, jeb dzīve pretrunā ar veselo saprātu. Tā šodien arī ir, varētu teikt, tāpat tradicionāla konstatācija kaut kādiem tur parādībām, kaut kādām sociālām parādībām, politiskām parādībām, ekonomiskām parādībām. Kad mēs sastopamies ar šo parādību vērtējumu, tas jau neatbilst veselam saprātam. Šodien mēs esam arī šajā neveselā saprātā atmosfērā adoptējušies jau ļoti, ļoti lielā mērā. Kas vēl ir saistīts ar šo haosu šodienas sabiedrībā. Šis haoss atspūkļojas noteikti arī pret, kā jau es minēju, pret vēsturi vispār. Pret vēsturi vispār. Jo pret zinātni vispār. Pret priekšstatu, ka zinātne neko nevar palīdzēt, arī zinātne ir haoss un tā tālāk. Kas ir interesanti, runājot par šīs nelīnijiskās dinamikas un manipulācijas iespējas. Manuprāt, ļoti interesanti ir tas, nu, interesanti varētu likt pēdiņās, jo faktiski tā ir drūma saruna. Interesanti, es tomēr lietošu šo vārdu, ir tas, ka ir izveidojies šodien daudzās teritorijās, rietumu civilizācijā, veidojas noteikti arī citās civilizācijās, ir izveidojušās teritorijas, kurās totāli dzīvo simtprocentīgi sakarā ar šī jaunā haosa priekšstatiem. Tas attiecas arī uz
uz vēsturi kopumā, uz attieksmi pret pagātni. Proti šīs teritorijas iedzīvotāji ir tā jau pieraduši pie šiem jaunajiem dzīves apstākļiem, ka viņiem faktiski vairs nav spēka atgriezties normālā stāvoklī. Karens Svasjans šajā sakarā rietumu civilizācija, rietumu eiropieši raksturo ļoti, ļoti asi. Viņš saka, ka rietumos šī tieksme uz idiotismu ir jau totāla. Tieksme uz idiotismu. Un pārvarēt šo idiotismu praktiski vairs nav iespējams. Un tas interesantākais ir tajā ziņā, ka pārvarēt šo idiotismu šīm teritorijām var palīdzēt tās teritorijas, kurās ir saglabājies, kā varētu teikt, veselais saprāts. Jo šodien ir izveidojies tāds stāvoklis, ka atsevišķas teritorijas pašas sevi glābt vairs nav spējīgas. Pašas viņas sevi glābt vairs nav spējīgas. Viņas var glābt tikai tās teritorijas, kurās ir saglabājies, rupi sakot, veselais saprāts. Jo tagad ir tā mūsu dzīvē izveidojies, ka haosa apstākļos var dzīvot desmitiem gadu ilgi un izveidoties pat pilnīgi jaunas paudzes bez patiesas vēstures, bez patiesas attieksmes pret vēsturi, bet bez izpratnes vispār, kas ir vēsture. Arī tā tas var būt. Es strādāju ar studentiem, un, saprotams, es ar viņiem pārunāju šīs lietas ļoti, ļoti plaši, cenšos noskaidrot, kāds ir stāvoklis. Un stāvoklis pēc vidusskolas ir ļoti, ļoti bēdīgs. Un viņiem, kā jau es teicu, nav pat īstas skaidrības, kas tā vēsture vispār tāda ir, un priekš kā viņa ir vajadzīga un ko viņa var dot. Viņi, protams, zina, ka viņiem tur centās kaut ko skolā ieskaidrot, kad ir tādā un tādā gadā noticis tas, tādā un tādā gadā ir noticis tas, bet īstas jēgas, kāda loma ir cilvēka dzīvē vēsturē, viņiem nav. Tātad attiecīgajā zemē, kā jau es teicu, var nebūt materiālu un var nebūt subjektu, kas vispār ir spējīgi uzrakstīt vēsturi. Tā arī var izveidoties. Tā arī var izveidoties, ja pret vēsturi tas saglabāsies. Nu, par šos attieksmi liecina arī vēsturnieku studentu skaits, reflektantu skaits augstskolās, kurš ļoti atšķiras daudzās valstīs, kļūst ar vien niecīgāks un interesi par vēsturi jaunajiem cilvēkiem nav. Kas vēl ir noteikti pieminējums runājot par izeju no šīs stāvokļa? Es jau teicu, ka ļoti lielas cerības ir jāliek uz kaimiņiem. Jo, ja kaimiņos ir objektīvs materiāls, kaimiņos ir objektīva attieksme pret vēsturi, tad kaimiņi var palīdzēt un var, kā teikt, arī šīs totālā haosā novestās teritorijas, kādi atsevišķi subjekti, ja tur viņi ir saglabājušies, var balstīties uz šiem kaimiņiem. Jo, ja, un, protams, pats galvenais ir tas, ka kaimiņos šīm teritorijām ir vispār izpratne par to, kas ir vadāmais haoss. Šajā gadījumā es domāju šo vadāmo haosu kā apzinātu procesu no manipulāciju viedokļa. Manuprāt, ka ir mums izveidojies pat tāds stāvoklis, ka tai sabiedrības daļai, kura mīl sevi saukt par eliti, joprojām nav skaidrs, kas ir noticis. Nu, šodien es skatījos un nedaudz paklausījos, man pietika pacietība tikai, diemžēl, kādas divas minūtes interviju ar diviem cilvēkiem, kuri vadīja visus procesus 80. Gadu beigās, 90. Gadu sākumā mūsu valstīs. Un es, protams, sapratu, ka viņiem nav nekādas izpratne par to, kas patiesībā ir noticis, un viņi faktiski neko nezinā, tā īstam runājot, kas pasaulē šodien notiek, un pie kādi procesi bija, kā šos procesus
šodien vērtē normālās valstīs, normāli cilvēki. Jo šodien normālās valstīs, normāli cilvēki jau visi ir aprakstījuši, izpratuši un aprakstījuši jau grāmatās. Tas nozīmē, ka šī izpratne jau ir sasniegusi ļoti augstu kondīciju. Mūsu tā saucamās valsts bijušajiem vadītājiem, es sapratu no šīs intervijas 3. Maijā, 4. Maija priekšvakarā, ka nekas nav mainījies un nekāda tur grēku nožēlošana nenotiek un vispār nav sarunā par to, kas ir noticis. Šajā ziņā tie cilvēki, kuri komentāros izsaka savu viedokli un vērtē, ir daudz kompetentāki nekā tie bijušie valstsvīri un no kuriem daži joprojām tēlo valsts vīrus, ne tikai būs valsts mērogā, Eiropas Savienības mērogā. Šie cilvēki, kuri raksta šos komentārus, ir daudz zinošāki un daudz vai labāk un perfektāk saprot, kas ar Latviju noticis, un ne tikai ar Latviju ir noticis, kas ar visu Austrumu Eiropu ir noticis, un kas notiek šodien pasaulē, Ziemeļāfrikas valstīs, Sīrijā un citur. Visa tā oranžā kņada, kāda ir pasaulē, tā šodien, protams, ir ļoti labi zināma un paldies Dievam, mums ir kaut spēki šeit, kas spētam sekot līdzi un seko līdzi un noteikti arī visu izprotiem. Runājot par kaimiņu palīdzību, mums šeit Latvijā, Austrum Eiropā, pēdējā laikā ir ļoti labs stāvoklis. Mums ir iespējams izanalizēt visu to vēsturi aizvadītajos 20 gados, ņemot vērā šo pieredzi, jo Lietuvā, Krievijā ir vēsturnieku darbi, vēsturnieku piemēri, kuri mums var palīdzēt saprast savu dzīvi, savu likteni. 21. gadsimtā. Nu, šo materiālu es daudz negribu atstāstīt, jo viņš ir labi zināms. Šis materiāls atspūkuļojas arī latviešu valodā mūsu internetā. Es gribu minēt vienu citu piemēru. Es gribu minēt to, ka vēsturē ir tādas vēlmes kaut ko noslēpt tādā totālā līmenī, kā tas ir tagad cenšoties noslēpt visas šīs Harvardas zēnu darbības Austrum Eiropā, vadāmā haosa, Stīvena Manna un Šarpa darbības Austrum Eiropā. Tādas vēlmes kaut ko totāli noslēpt ir bijušas pazīstamas arī agrāk. Un viens no tādiem spilgtākiem materiāliem, ar ko es pats esmu sastapies, ir, protams, Manuela Sarkosjansa grāmatas. Manuela Sarkosjans ir cilvēks, kurš dzīvo pašlaik Meksikā. Viņš ir dzimis Baku 1923. Gadā. Un viņš ir dzīvojis dažādās zemēs, arī Turcijā, Izraēlā. Dzīvojis ir pašlaik, kā jau es teicu, viņš dzīvo Meksikā. Viņš ir sarakstījis grāmatas un visu savu pētniecisko darbību ir veltījis tādai lietai, kas pie mums ir maz pazīstama. Respektīvi, viņš savus grāmatas, savus pētnieciskos projektus ir veltījis tam, lai parādītu, ka fašisma dzimtene ir Anglija, nevis Vācija, hitleriskā Vācija. Viņa darbi ir veltīti tam, ka fašisms ideoloģiski ir aizsācies Lielbritānijā, koloniālisma laikmetos. Es esmu divas viņa grāmatas lasījis, un tā tik tiešām ir ļoti argumentēta saruna par to, ka fašisms, ar fašismu, ka teikt, sākumu ir jālepojas Angļiem pēdiņās, nevis Hitleram, fašistiskai Vācijai. Nu, Sarkos Jansam, protams, neklājas viegli, jo Anglijā, Lielbritānijā viņu neļauj iebraukt, viņam nedod vīzi, un viņu visādi cenšas vajāt, noklusēt.
taču viņa grāmatas izdod. Sarkus Jansa piemērs, Manuels Sarkus Jansa piemērs ir piemērs, kā totāli tiek noklusēta vēsture tādā ļoti plašā apmērā. Nu, kādi mums, kas pie mums tiek noklusēts šeit aizvadītājos 20 gados Latvijā, un kas, gribas ticēt, tiks pārunāts, un pašlaik jau arī mūsu interneta resursos tiek pārunāts, tiesa blogu līmenī, komentāru līmenī, nevis, kā teikt, oficiālajā līmenī, vēsturnieku līmenī, akadēmisko vēsturnieku līmenī. Tas ir labi zināmās lietas. Pirmkārt un galvenokārt, tas, protams, ir mīts par mūsu pēdiņās brīvības cīņām. Tie ir mīti par perestroikas patiesajiem mērķiem un perestroikas rezultātiem. Latvijas tautas frontas dibināšana, protams, ir izkropļota un pilnīgi aplami tiek pasniegta. Tā saucamā snaiperu lieta, par kuru šodien raksta un kurā ir jau panākta zināma skaidrība Lietuvā, ne jau tādā oficiālā līmenī, bet, teiksim tā, arī blogu līmenī, neteiksim, ka pat blogu līmenī, mazliet augstāk, protams, jau varētu teikt tā jau sabiedriskās apziņas līmenī, jo uzskata, ka snaiperu lieta sprāva, kura bija nesen Lietuvā un kura vēl turpinās, atstāja ļoti lielu ietekmi uz lietuviešu apziņu, uz lietuviešu vēsturisko apziņu, un to pat uzskata par tādu radikālu pavērsienu pilnīgi jaunai, godīgākai dzīvei Lietuvai. Nu, labi, ka šī tēma arī Lietuvā tiek saistīta arī ar Krieviju, ar Krievijas notikumiem. Atsevišķā, protams, saruna ir jāvelta un tiks veltīta, es ceru, tirgus fetišizācijai, neoliberalisma ekonomikas mītiem, privatizācijas mītiem, privatizācijas nepieciešamības tai pseido argumentācijai. Patiesības renesanse noteikti būs, un bez tās nekāda normāla dzīve principā nav iespējama. Trešais jautājums – pagātnes pārvarēšanas problēma. Nu, mūsu sarunas kontekstā noteikti ir jāmin par šo jautājumu, tā saucamo pagātnes pārvarēšanas problēmu. Kas ir pagātnes pārvarēšanas problēma? Tā arī ir tikpat jauna problēma, cik jauna ir nelīnijiskā dinamika, vadāmā haosa tehnoloģijas. Tā ir problēma, kas attīstījusies ir uz planētas un ne tikai rietumu civilizācijā, aizvadītajos apmēram 50 gados. Aizvadītajos 50 gados, arī varētu teikt tā no 60. gadiem. Tā ir pilnīgi jauna parādība cilvēces vēsture. Cilvēces vēsture ar to nesaskārās. Bija, protams, gadījumi, kad notika izrēķināšanās ar kādiem valdniekiem, karavadoņiem, politiķiem, dažāda cita, kā teikt, ranga cilvēkiem par viņu grēkiem pret tautu, pret valsti. Tādi atsevišķi gadījumi noteikti cilvēces vēsturē ir bijuši. Viņi ir aprakstīti vēstures grāmatās par atsevišķiem gadījumiem pat māca skolā. Tas ir bijis agrāk. Taču, kas ir šis jaunais? Šis jaunais cilvēces vēsturē ir tas, ka visa tauta cenšas nožēlot grēkus. Visa tauta kopumā cenšas nožēlot grēkus. Tātad tas atšķirīgais slēpjas līmenī, kvantitātē un, protams, arī kvalitātē. Cenšas slēpjas šajā līmenī. Un šis līmenis ir nācijas līmenis, tautas līmenis, valsts līmenis. Sliktās pagātnes pārvarēšana ir, kā jau es teicu, tā ir tāda pilnīgi jauna parādība. Par šo parādību šodien ir pieejams ļoti plašs materiāls, ļoti daudzas grāmatas ir jau sarakstītas, ļoti daudz, kas ir izprasts par šo tēmu. Arī minētais raksts tolerantās tautas
atbildība ir saistīts ar šo pagātnes pārvarēšanas problēmu, jo es šo materiālu gatavoju pirms apmēram 10 un pat vairāk gadiem, kad es diezgan pamatīgi iedziļinājos šajā pieredzē, kura ir. Nu, šīs pieredzes spilgtākie piemēri, protams, ka ir Vācija. Vācijā, denacifikācijas process Vācijā, kad vācu tauta centās attīrīties no tiem grēkiem, ko pati faktiski sastrādāja Trešā Reiha laikā. Tas viss ir labi zināms. Otrs spilgts piemērs Eiropā ir, bet mazāk pazīstams varbūt pie mums Latvijā. Tā ir Grieķija, kurā arī bija laiks, kad valdīja tā saucamie melnie pulkveži un grieķu tauta. Pēc tam ļoti nožēloja un centās atbrīvoties no šī drūmā perioda. Nu, protams, Spānija, Franko laikmets, Franko diktatūras laikmets, tas arī ir, kā teikt, tāds vesels process, vesels etaps šajā parādībā pagātnes pārvarēšanā. Nu, plaša literatūra ir par Latīņu Ameriku. Latīņu Amerikā šīs lietas skāra veseli rindu valstu. Un Latīņu Amerikā vispār ir tāda teritorija, kurā tā jau ir, varētu teikt, tāpat zināma tradīcija, Latīņu Amerikāņu zināma tradīcija, attīrīties, nožēlot grēkus, panākt, ka grēkus nožēlo tie, kuriem tas ir jādara. Un šī parādība var izpausties dažādā veidā. Piemēram, vienā no Latīņu Amerikas valstiem vēl nesen bija tā saucamā korupcijas nomazgāšana. Viņi veselu gadu, viņiem bija milzīgas akcijas, viņi tik tiešām tīri reāli nomazgāja korupciju, rūku lakās, dažādās ūdenskrātuvēs, nomazgāja šo korupciju, jo viņi uzskatīja, ka viņu tauta ir pārāk jau saķēpājusies ar to kukuļu ņemšanu, ne tikai ierēdņi, un ka viņiem visiem kopumā ir jātīrās no tā. Nu, arī Austrum Eiropā pie mums, Latvijā, Polijā, Igaunijā, Lietuvā, sākās pagātnes pārvarēšanas process. To mēs zinām, jo tika izveidotas speciālas komisijas. Latvijā, teiksim, jau 98. Gadā tika izveidota komisija, kuras mērķis bija vēsturniekiem tika dots uzdevums izvērtēt noziegumus veiktos Latvijas teritorijā noziegumus pret cilvēci. Nu, Austrumeiropā šī pagātnes pārvarēšana, saprotams, ir saistīta ar komunisma laikmetu, ar tiem cilvēkiem, ar tām organizācijām, partijām, kuras bija iesaistītas komunistiskā režīma uzturēšanā. Protams, ka Baltijas valstīs materiāls šim procesam ir, taču, manuprāt, šis process Baltijas valstīs un Austrum Eiropā kopumā virzās vienpusīgi, jo šeit runa ir tikai par atsevišķām cilvēku it kā kategorijām, atsevišķiem sociālajiem slāņiem, tajā skaitā partijas nomenklatūras, valsts drošības iestāžu darbiniekiem. Atšķirībām no Vācijas, no Grieķijas, Spānijas, Latīņu Amerikas pieredzes, Austrumeiropas zemes izturās, manuprāt, vienpusīgāk, jo Vācijā, Grieķijā, Latīņu Amerikā, Spānijā tauta kopumā pati uzņemas vainu, kompleksi, kā saka, kolektīvi uzņemas vainu. Tauta pati uzskata, ka arī viņa visa kopumā ir iejaukusies. Mums šeit cenšas uzvelt vainu kaut kādām atsevišķai tautas daļai, un it kā pārējā tautas daļa pie tā visa nebūtu vainīga. Tas noteikti ir nepareizi. Protams, ka šis process ir ļoti sarežģīts process. Šis process var radīt jaunus spriedzes sabiedrībā, jaunus vēstures izkropļojumus šajā gadījumā.
Kas, kā teikt, kāds ir galvenās prasības šajā procesā? Nu, šajā procesā parasti visos kontinentos, tajā skaitā arī Kambodžā, kur pret drausmīgo genocīdu vajadzēja, kā teikt, izvērtēt drausmīgo genocīdu, prasības ir zināmas. Nu, pirmkārt, pirmā prasība šajā procesā ir upuru rehabilitācija. Upuru rehabilitācija. Tas nozīmē, ka vēsturiski, ne tikai juridiski, bet arī vēsturiski ir jāatspoguļo vēstures materiālos, vēstures grāmatās, piemēram, ir jāatspoguļo patiesā aina. Ir jāieraksta tas, ka šie upuri ir rehabilitēti un tā tālāk konkrēti jāpaskaidro. No vēsturniekiem tas prasa noteiktu piepildu. Vēsturniekiem ir jābūt kompetentiem, jāzina, kas ir rehabilitēts, kas nav rehabilitēts. Tā ir pirmā tāda prasība. Otrā pasība ir tāda, nu, mazliet filosofiska, vēsturiskās patiesības atklāšana. Šī prasība šajā pagātnes pārvarēšanas procesā ir atklāt, ir, kā teikt, adresēta galvenokārt vēsturniekiem. Skaidrs, ka tā ir profesionāla saruna, lai vēsturnieki rakstītu visu patiesību, kāda tā bija. Trešais, ko parasti vēlas šajā pagātnes pārvarēšanas procesā, ir vēlas, lai tauta parasti vēlas, lai nosauktu vainīgos un arī sodītu vainīgos. Nu, tās ir tādas trīs galvenās prasības šīs pagātnes pārvarēšanas procesā. Kādas problēmas rodas šajā procesā? Nu, pirmā un galvenā problēma ir tā, ka nevienmēr ir viegli saglabāt pilsonisko mieru, jo šis pagātnes pārvarēšanas process var izraisīt jaunus konfliktus, pat līdz pilsoņu karam novest. Sākās atkal jauna, kā teikt, tādi asiņaini, var sākties jauni asiņaini notikumi. Šis process ir jāorganizē tā, lai nerastos šī konfrontācija starp valsts iedzīvotājiem. Pilsoniskais miers netiktu sagraudzēt. Nu, otrs, kas ir svarīgi panākt, ir nacionālās apziņas vienotība nesagraut. Neradīt dažādas nacionālās apziņas valstīs. Teiksim, Latvijā tas būtu ļoti aktuāli, jo mums faktiski ir divas nacionālās apziņas telpas. Divas nacionālās apziņas telpas, kuras lielā mērā ir mākslīgi uzskrūvētas, mākslīgi inspirētas aizvadītajos 20 gados, jo mēs nevaram Latvijā, diemžēl, runāt par vienotu nacionālo apziņu, par šīs nacionālās apziņas veselumu vienotību. Nu, un ļoti svarīgi ir šajā pagātnes pārvarēšanas procesā panākt noteiktu ticību nākotnē, lai sabiedrība būtu pārliecināta par gaišo nākotni, par perspektīvām savai dzīvei pēc šī attīrīšanās procesā, lai sabiedrība saprastu, ka tas vairs neatkārtosies, ka ir darīts viss iespējamais, lai tas vairs neatkārtotos. Nu, šīs jautājums par pagātnes pārvarēšanas problēmu, protams, kā mūsu valstī ir ļoti aktuāls. Šis jautājums ir aktuāls jau labu laiku, varētu teikt, tā visā civilizētajā pasaulē, īpaši, protams, rietumu civilizācijā. Un es gribu minēt ka šis jautājums, šī jautājuma aktualitāte jau realizējas konkrēti pie tam, varētu teikt, tā visnegaidītākajos variantos. Rietumu civilizācija ir pazīstamas grēksūdzes. Grēksūdzes tipa, ka teikt, darbi, kuros autori
izsaka tik tiešām tādā, tādā formātā, nožēlo to, ko viņi ir darījuši citām tautām sliktu, citām valstīm sliktu. Rietumu intelektuālajā literatūrā ir populāra Džona Perkinsa darbi, kas tā arī saucas ekonomiskās slepkavas grēks ūdze. Šajā darbā viņš nožēlo grēkus par to, ko viņš kopā ar Čikāgas zēniem darīja Latiņamerikas zemes, radot haosu un, un kā teikt, Latiņamerikas zemes visu ekonomiku un visu valsts, kā teikt, dzīvi, novadot amerikāņiem izdevīgā gūtnē. Nu, protams, lasot un zinot par tādiem variantiem, aktuāls kļūst jautājums, vai, vai mēs saņemsim grēksūdzes, teiksim, no Džīna Šarpa grēksūdzi, Stīvena Manna grēksūdzi, Tālivalža Junža grēksūdzi, Šarpa centīgākā skolnieka grēksūdzi par izdarīto. Tādi varianti arī ir sastopami šajā pagātnes pārvarēšanas procesā. Ceturtais jautājums – vēsturiskās amnēzijas sekas. Situācija ir diezgan jocīga, jo nelīnijiskā dinamika, es te domāju nelīnijisko dinamiku no tavas zinātnes izpratnes viedokļa, šī nelīnijiskā dinamika asociējas ar haosu, par to jau es runāju šovakar, un šīs asociācijas savukārt, kas ir tas jocīgākais, sekmē totālas brīvības un visatļautības klātbūtni cilvēkos. Manuprāt, ka tas, tā postmodernisma visatļautība, jeb vēl varētu teikt tā postmodernisma plurālisms, viedokļu plurālisms, uzskatu plurālisms, kas principā ir tāda visatļauta brīvība, neierobežota brīvība. Visu to sekmē šis jaunais skatījums uz pasauli. Šis jaunais zinātniskais pēcņutoniskās paradigmas skatījums uz pasauli. Un šis skatījums, šī visatļautība, kā jau arī tika šovakar minēts, atspoguļojas vēstures ignorēšanā, vēstures pieredzes ignorēšanā. Un vēstures pieredze mums vienmēr ir mācījusi, ka brīvība nav iespēja darīt visu, ko vēlies. Brīvība nav iespēja darīt visu, ko vēlies. Kā, kā ļoti bieži un šodien galvenokārt saprot brīvību. Šodien brīvību saprot, kā iespēju darīt visu to, ko es vēlos. Taču vēsture māca kaut ko citu. Vēsture mums māca, ka brīvība ir tiesības darīt to, kas mums ir nepieciešams. Tātad brīvība vienmēr ir saistīta līdzinējā rietumu civilizācijas dzīvē ar milzīgu atbildību. Ar milzīgu, kā teikt, nepieciešamības izjūtu, nevis ar kaut kādu tādu totālu maniekāli, totālu visatļautību. Šīs visatļautības deklaratīvu tādu sludināšanu, lepošanos ar šo visatļautību. Brīvība tā ir milzīga atbildība. To māca vēsture, kuru šodien mēs ignorējam. Kādas ir sekas šīs vēstures ignorēšanai? Nu, sekas ir zināmas. Šeit uzskaitījums var būt visdažādākais. Es minēšu tikai četrus momentus. Nu, pirmkārt, nav nekādu ilūziju par nākotni. Jo attieksme pret vēsturi šī nihilistiskā, vienaldzīgā, vīzdegunīgā, attieksme pret vēsturi, vēstures ignorēšanu. Reizē noved mūs pie tā, ka mums arī nav nekāda interese un nav nekādi, kā teikt, spoži priekšstati par savu nākotni. Tas pirmkārt. Otrkārt, izzūd šodien, ņemot vērā visu šo vēsturisko amnēziju, izzūd priekšstats par teritorijas, nācijas, valsts vienotību. Mums, kā teikt, valsts, nācija, šis vienotības iespējas mazinās ļoti strauji.
Labākajā gadījumā mēs sevi uzskatām par kosmopolītiem, tādiem pasaules pilsoņiem. Bet teritorija, mūsu valsts teritorija, mūsu nācijas teritorija, šodien vairs nav nekāda vērtība. Ne biznesmeņiem, ne arī citiem cilvēkiem. Jo vēsture mācā, un visa vēsture balstās, protams, uz teritorijas vienotību. Nevelti vēsture ir uzbūvēta faktiski tā, ka viņa atspoguļo kādas noteiktas teritorijas, noteikta vienota veseluma pagātne. Latvijas vēsture, Krievijas vēsture, Eiropas vēsture. Arī pasaules vēsture principā ir sadalīta apskatot atsevišķas teritorijas. Vēsture tātad mums līdz šim māca, ka šīs teritorijas valstis, tās ir galvenās sociālās organizācijas formas, galvenās un vērtīgākās sociālās organizācijas formas. Vēstures aizmiršanā šodien izjauc šos priekšstatus par šo teritoriālo vienotību, teritoriālo veselību. Nu, vēstures ignorēšanas rezultātā rodas arī tas, ka izzūd veseli tādi priekšstatu kompleksi, kā varētu saukt atsevišķus konceptus. Izzūd priekšstats par patriotismu. Es jau minēju, izzūd priekšstats par suverenitāti, lojalitāti pret valsti. Izzūd, kā teikt, vēsturiskās atmiņas autoritāti vispār. Kas ir vēsturiskā atmiņa, priek kam viņa ir vajadzīga, tas ir vēsturiskā atmiņa, tas arī ir sava veida koncepcija. Šie koncepti izzūd šodien, ņemot vērā vispārējo attieksmi pret vēsturi kopumā. Pēdējais, ko es gribu minēt šajā uzskaitījumā, ir tas, ka ignorējot un nezinot vēsturi, izzūd sintēze starp politiku kas un spēku, jo politika ir savdabīga sintēze kopā ar spēku, jo politika asociējas ar valsts, kā teikt, vāru, ar valsts kārtību. Politika asociējas vienmēr ar noteiktu spēku un veidot tātad savdabīgu sintēzi. Šis priekšstats par politikas un spēka sintēzi arī šodien izzūdīja. Jo nav nekādas ideoloģijas šajā jomā. Un izzūd cilvēkos, varētu teikt, tā vispār kaut kāds priekšstats par politiskā spēka lomu, par valsts varas lomu, par valsts varas iespējām, par valsts varas uzdevumiem, galvenajām funkcijām attiecīgajā teritorijā. Šis priekšstats šodien noteikti ļoti lielā mērā ir devalvējies. Kā viņš praktiski atspoguļojas? Viņš praktiski atspoguļojas tajā labi zināmajā faktā, ka mēs vairs neejam vēlēt, mēs vispār pret valdību izturamies. Mums vispār valdība vairs nav vajadzīga, tā lieta mums ir vienaldzīga. Tas nav tas, ko mums kādreiz skolā mācīja par amerikāņiem, ka amerikāņi arī neinteresējas par politiku un uz vēlēšanām iet ļoti maz cilvēku. Man atceros tā, kādreiz skolā mācīja vēstures stundās, ka amerikāņu sabiedrībā ir ļoti vāja izpratne par politiku attieksmi pret vēlēšanām. Tas tā nav. Mēs ļoti labi zinām, ka ja arī kāds neiet uz vēlēšanām, tad tomēr kopumā amerikāņiem priekšstats par šī politikas un spēka sintēzi ir joprojām ļoti, ļoti stabils. Nu, vislabākā ilustrācija tam ir tas, kā viņi izturas pret savu valsti pēc 11. septembra, kad, piemēram, politiķi un visi, kuri vēlas, joprojām jau kuro gadu nesā šo Amerikas karodziņu pie savām drēbēm, demonstrējot savu solidaritāti ar savu valsti, un tātad, protams, arī ar šo savdabīgo politikas un spēka sintēzi. Ko vēl es gribu teikt, runājot par vēsturiskās amnēzijas sekā. Noteikti ne visās zemēs
ne visās sabiedrībās, ne visās kultūrās vienādā mērā izpaužas patiesības augas. Noteikti katrai tautai, katram etnosam ir savas prasības, savas patiesības augas. Tas nevar būt vienādā mērā tīri objektīvu apsvērumu dēļ, objektīvu faktu dēļ, ka cilvēki ir dažādi, tautas ir dažādas. Tas noteikti atspoguļojas arī uz šo fenomenu, uz patiesības izpratni, patiesības augā. Varbūt tautas, kuras ir samierinājušās ar visu, kuras ļoti ātri samierinās ar visu, un varbūt tautas, kurām vispār maz interesē patiesība. Šajā sakarā, zinot par demografisko pāreju un demografiskā determinismā totālajām funkcijām, ir aktuāla drūma, kā teikt, tāda atziņa. Šodienas cilvēki pasīvi izturas pret vēstures falsifikācijām un patiesības noskaidrošanu tāpēc, ka intuitīvi apzinās savu bezcerīgo stāvokli vispār. Protams, ka runa ir par baltajiem cilvēkiem. Baltie cilvēki apzinās, ka viņiem nav nākotnes, jo iniciatīvi uz planētas pārņem citu rasu pārstāvju, un tādējādi tas nosaka arī attieksmi pret vēsturi, pret savu pagātni. Viņi saprot, ka viņiem nav vairs jēgas lepoties ar savu pagātni, viņiem nav vairs jēgas vispār zināt savu pagātni, jo viņiem nav nākotnes. Jo viņi, protams, nav zaudējuši šos klasisko informāciju, kā pagātnes zināšanās slēpjas nākotnes spēks. Tie, kuri nezina savu pagātni, tiem arī nav nekādas cerības kaut ko nākotnē sākt sasniegt. Baltie cilvēki, protams, to nevar aizmirst un noteikti arī nav aizmirsuši. Un intuitīvi vairāk vai mazāk tas noteikti ir katrā baltajā cilvēkā. Tādējādi šī jaunā demografiskā situācija, kura nav izdevīga balto rasei, noteikti atsaucas arī uz šo vēsturisko amnēziju, šo attieksmi pret vēsturi kopumā. Kas vēl ir noteikti sakāms pašās beigās? Beigās, kas ir sakāms? Vēsturi raksta vienmēr uzvarētāji. Vēsturi vienmēr raksta tie, kuri ir pie varas. Un vienmēr viņi ir rakstījuši vēsturi, kā tas ir viņiem izdevīgi. Vēsturi vienmēr ir bijusi uzvarētāju vēsturi. To šodien mēs saprotam ļoti, ļoti labi. Manuprāt, kā mēs pašlaik to saprotam daudz, daudz labāk, un varbūt, kā tā pa īstam, tikai saprotam tieši mūsdienās. Un pie tām saprotam mūsdienās visas sabiedrības mērogu. Kādēļ es uzdrošinos to apgalvot? Tādēļ, ka analfabētisms tika pārvarēts pavisam nesen. Analfabētisms rietumu civilizācijā tika pārvarēts vēsturiski pavisam nesen, un tas nozīmē, ka interese par vēsturi sabiedrībā kopumā nevarēja būt. Un attieksme pret vēsturi kā zinātne bija tikai sabiedrības niecīgā daļā. Tajos cilvēkos, kuri bija izglītoti cilvēki sabiedrībā. Šodien sabiedrībā analfabētisms ir pārvarēts. Šodien sabiedrībā visi tās locekļi ir saskārušies ar vēsturi jau no skolas laika. Tā ir arī jauna situācija noteikti cilvēces vēsturi. Un šī saskarsme ar vēsturi jau no skolas laikiem, protams, ka cilvēkiem ir jau tagad diezgan pamatīgi un stabili parādījusi, ka vēsturi raksta uzvarētāji. Un ir pat mums, protams, tautas un sabiedrības, un ir cilvēki, kas ir ar to saskārušies praktiski. Un teiksim, Austrumeiropā, kā mēs labi zinām, kur vēsture ir mainījusies vienā naktī vairākas reizes,
kad vēsture tika pārakstīta otrajā dienā. Cilvēki, protams, to visu ir izjutuši, un tas arī nosaka viņu attieksmi pret vēsturi vispār. Tas noteikti arī ir jāņem vērā. Šī, varētu teikt, tā objektīvā nespēja vēsturi veidot kā stingru zinātni, kā zinātni, kurā viss ir objektīvi atspoguļots, objektīvi interpretēts, jo vēsture, uz vēsturi tas neattiecas un noteikti arī nekad neattieksies. Paldies!